Mums viens dzīves klasiķis ir klātesošs, kas teica, latvieši ir visur. Tas ir labi, bet latviešiem, mums latviešiem viena vaina, mēs esam visur, bet mēs vāji atrodam kopīgu lietu. Mēs katrs esam zelta gabaliņš. Priešām katrs savā jomā, bet mēs joprojām vāji, protam, apvienot savu zelta gabaliņus vienā lielā, spēcīgā kabalā. Un es ļoti priecājos, ka Inta Blūma, kā bišumāte, jauka, simpātiska, skaista un spēcīga bišumāte, to, ko mēs katrs vācam atsevišķi, grib salipināt kopā. Un skatoties rīta vingrošanu, kur liela daļa pirmoreiz, es domāju, vēl viena latviešu īpatnība vai īpašība. Mēs daudz, kur esam pirmie ar kādām iniciatīvām, bet pēc tam kaut kādā veidā mums pietrūks ticības pašiem sev vai laika vai vēl kaut kā pabeigt līdz galam. Arī šī es teiktu, akadēmija, skola, balta sakrālais mantojums, tas ir kā tādu gabaliņu salipinājums. Protams, ir lietas, kas mums daudz vairāk interesē, kur mēs esam daudz, liekas, svarīgāk noklausīties, visi nevar paspēt, bet, nezinu, es domāju, ja jūs paskatītos programmā, jūs ievērot, ka tās ir daudzas jomas kopā. Kur tad, kad jūs esat noklausījušies un ceru aktīvi līdzpiedalījušies, tad mēs katrs nesam to tālāk. Pašreiz ir pienācis diezgan kritisks un atbildīgs brīdis, gan Eiropas kultūrā, gan konkrēti Latvijas patībā. No vienas puses mēs gaidām Latvijas simtgadi, līdz kurai tik daudz vairs nav palicis. Domājam par Latvijas simboliem, bet tajā pašā laikā mēs sevi paši iznīcinām ar negatīvo. Vienkārši pēdējā laikā arī domājot par nākotnes enciklopēdiju, par Latvijas simts, es esmu aptaujājis pārpār 500 visdažādākā vecumā visu Latvijas novada cilvēks un aptaujā turpinās. Kas ir Latvijas simboli? Daudz ļoti jauks saraksts ar aprakstu, bet es palūdzu arī tiem, kas nav latvieši, kas labi zina Latviju, lai uzrakstu savus 10 simbolus. Un man burtiski līdz kaut kādām iekšējas līdzmes asarām pārsteidza tas dziļums, ko Latvijā latviešos ieraudzīja Ajumi, kuru sava japānieti, kas ilgāk laiku dzīvojas Latvijā, rakstījis par Latviju to, ko latviešu literatūru, par latviešu raksta lietām. Un tas, ko viņa pamanīja, gan mūsu sadziedāšanu, ko viņa teica, japāņi meistari karaoke dziedāšanā, bet kamēr viens dzied, citi līksmojas. Latviešiem ir svarīga sadziedāšana, kur dziesmu svētki ir tas līksmes izpaudums reiz par 4 gadiem, lai atkal uzlādētos par jaunu.
Viņa minēja sēņošanu, ko no tiem 500 latviešiem aptaujātajiem, nu kā 3-4 arī pamanīja. Tā ir arī iedziļināšanās dabā, kad tu esi viens un reizē pulciņā. Viņa minēja Jeti Užāni, ko neviens no latviešiem nebija atcerējies. Ko viņa saka, Jeti Užāni ir pie latviešu dieviņiem un reizē ar saviem cindiem, kur varēja ierakstīt dainas, varēja ierakstīt putnabalsi, ir klāt un te esoša. Viņa minēja arī palaiko krāsu. Un es domāju, tā, kā viņa aprakstīs noteikti, gribu to atsevišķi vēl publicēt. Viņa teica, liekas, nu, kas ir arī latviešiem palaiks, palaika krāsa, tas it kā nav nekas īpašs, nesaistās ar kaut ko īpašu pozitīvu. Bet viņa teica, katrā latvieti ir šai palaikajā, palaikās grānās, palaikajā laukakmenī, palaikajā keramikā ir iekšā iesvērta latviešu dvēsele. Latviešu dziļums, latviešu pamatīgums, un tas ir tik svarīgi. Spār, tas, kā viņa mācēja atrast 10 mūs tāds atbalsta laukums, pie tam arī tāds lietas, arī Inta Blūma teica, nu es mums pāris vārdos par tām grāmatām, kas šodien, kā vakar braucot no Lūdzes arī klausies, un saka, pārdodamies pie viens radio raidījums, un ko viņi tur sludinājumi teica, pārdodamies pie iecevas. Mēs nepārdodamies pie iecevas, tas, ko mēs varam, kas ir gan mūsu simbols, bet reizē, ko mēs varam lieliski pārdot savu baltu sakrālo mantojumu, arī darīt pievilcību citiem, ir arī mūsu kulinārais, tautas kulinārais mantojums. Un citu simbolu vidū, Aimī Kurosava, minēja debesmanu, neviens latviets nebija nosaucis, bet viņa teica, tas ir tas, kas gan acimielo, gan prātu, un debesmanu nevar iztulkot nevienā citā valodā, kāda ir latviešie. Un te mēs citreiz sakām, tas ir no tā aizgūts, tas no tā, ieskatās pasaulē, gudri cilvēki aizgūst, bet viņi neaizgūst vārds vārdā, viņi pārveido un padara par savu. Un pašā noslēgumā, kad 10 simboli jau bija nosaukti, viņi saka, Janība, es nevaru neminēt vēl. Viņi saka, novembris, kas tas otrs aizmirs, un trešais biespiens. Zinat, mēs, ir traki, ka ir biespiens galvā, bet ir lielisks Latvijas biespiens. Tā kā rakstot grāmatu virtuves vārdene, man bija svarīgi parādīt mūsu gan bagātīgo valodu, aizmirsto valodu, darinot ēdienas, jo svarīgi ar kādām domām darinīt, gatavo ēdienu. Svarīgi kā sauc, ka nereti Latvijā ir, tagad jau nereti, diezgan bieži, ceļmalas krodziņi jauki, kur ir latviski ēdieni, bet nu, nosauc, teiksim, grūbu risotto. Es nezinu, es būtu japānieti, kad man vajag grūbu risotto, ja? Aizmirst vārdu, tā ka grāmata par grāmatu virtuves vārdene ir mūsu kods caur ēdieniem. Otra grāmata sfumato, nesfumato, dūmaka un nedūmaka. Latviešiem patīk skatīties savu vieglu dūmaku. Līdzīgi kā Leonardo da Vinci, gleznās šis princips, tas termins ar no tā paņemts, ka skaties savu dūmaku, tu sasprindzini redzi un ieraugi, ko pavirši skatoties nepamani. Tas ir aktuēli 10 gadu ekspedīciju pie Sibīrijas latviešiem, pie Baltkrievijas, Krievijas latviešiem, arī Latvijas novados, tie ir ekspedīcija līdzdalībnieki, Juri Surtāns, abi Muktpāveli, un vēl droši vien kāds ir, varbūt no bijušajiem studentiem, par latvisko, kas ir interesants gan mums pašiem, gan varbūt interesants citiem. Grāmata Kāzas Latgale ir, jā, es rakstīju tajā brīdī, kad arvien vairāk saka, ka kāzas gandrīz pazudušas.
lai kaut ko neaizlaistu uzvedībā, ir par to jāsāk domāt, rakstīt. Un tas nav tikai par kāzām Latgalē, bet nu, Latgalē Kurzemē varbūt ir tie divi novadi, kur tradīcijas spēcīgāk saglabājušās. Bet es redzu, ka jau Vidzemē, Sēlijā, Zemgalē arī atjaunojas tradīcijas. Un šis pārējais brīdis, kāpēc es teicu, ka Eiropā, bet svarīgi, ka Latvijā, vai nu mēs aiziesim pa pieskari kā prūši, kas uzskatīja, ka var sadzīvot, ieejot vāciskajā, tas dod ekonomiskus labumus un tādu zināmu līmeni, nu, savu valodu, savu kultūru, tas tā virtuvē pazūd. Diemžēl tas ir tad, kad tu zaudē savus personvārdus, vakar Lūdzā esot ļoti jauku skolēnus satiku, bet ar personvārdiem, gan latvieši, gan krievi, bet ar personvārdiem, krieviete Luīza, latviete Džeina, Fanija un tā tālāk Latgalē, katoļi Latgalē. To vienkārši jūti, ka pazūt pamats un vainamies kopā caur mūsu baltu sakrālo mantojumu savāksmies, kā bites kopā un noturēsim savu medu vai arī izšķīdīsim. Nu, tas ir jautājums, un tāpēc es trīskārši saku paldies Intai Blūmai, ka tas, ko mēs darām vai domājam vai rakstam katrs savā vietā, ka tas kādā veidā es ceru caurvīsies un radīs garīgas, jaunas garīgas atmodas vilni. Starp mūsu simboliem noteikti ir dzintars. Noteikti ir dzintars. Bet es varu pateikt, kad man pašai atdzīvojās tāda, nu jā, dzintara latvieši, citreiz krogos sēž, citreiz tāpat, jā. Iepriekš priekš, tāds, kad dzintaru valkā rodas lietas vai trindā, bet vispār vecākās paudzes cilvēki. Bet tad vienu brīdi es pamanīju saviem studentiem dzintaru, kas folkloru studē. Un pirms, nu jau trim gadiem, šeit no ekspedīcijas dalībniekiem Juris Urtāns, mēs sākām apzināt seno dzintara ceļu, kas ar to mūsdienās. Un izbraucot vienu gadu, sākot no Liepājas, Lietos dzintara vietas, Palangas dzintara muzeja Klaipēdu, Kuršu kāpu Lietuvas, tagadējās Lietuvas daļu, tad Krievijai tagad piederošo Kaļiņgrads apgabalu, ka bijušo Austrumprūsijas daļu. Nākošā gadā Poliju un arī pirmā gadā daļu Polijas pie Baltijas jūras apkaimē un arī Vācijas pagājušajā gadā daļu. Kur ir dzintars, visur, visās valstīs ir dzintara muzeja. Citās vairāki izcilu dzintara muzeja Gdanskā, Polijā, ļoti plaša dzintara muzejas ar tradīcijām Palangā, ļoti plašs, bet paldies Dievam domās par tā modernizāciju, ka Ļiņingradā, Latvijā nav. Viens varētu sākt ar pelnu kaisīšanos galvas, bet otrs domāt, un es gribētu tā domāt, ka dzintars katram mums ir sirdī. Un tad, kad mēs pienāks mūsu dzintara muzeja brīdis, tas būs tāds vienā brīdī uzzaigos. Dzintaram jeb sukcinītam piemīt elektriskais magnētisms. Sengrieķu valodā nevelti dzintaru sauc par elektronu. Vārds radniecīgs vārdam elektrība. Sengrieķu filozofs Milētas Tales ap 600. Gadu pirms Kristus apgalvoja, ka dzintaram esot dvēsele. Viņš pirmais atzīmēja, ka pēc saberzēšanas, nu saglabājušā zinas, ka pirmais, ka pēc saberzēšanas ar vilna saludu no dzintars pievelk savu mazas priekšmetus. Un varbūt, ka mēs caur dzintaru, tā dzintara sprīdīšu varam pievilkt citam citu klāt. Savilt latviešus kopā. Dzintars dažādās pasaules vietās sauc visdažādākajos, arī viskoētiskākajos vārdos, gan par pārakmeņojušos sauli, tīģera dvēseli,
saules asarām, jūras zeltu, saules akmeni, ziemeļu zeltu un tā tālāk, tā tālāk. Apmaiņā pret Baltijas dzintaru iemainītas ne tikai austrumzemju garšvielas, atkal saskan tēma ēdienu dzērienu piedevas, ko mēs varējām dabūt ar no austrumiem apmaiņā pret mūsu dzintaru. Ne tikai austrumzemju garšvielas, bet arī bronzas izstrādāja citas preces, kas Baltijā to veca tiemeslu dēļ nebija iegūstamas. Latviešu dzintaru saukuši gan par zītaru, gan par glīsi, glēsu, dzīteru, nu tāds varianti. Kurzemē par skaidru, skaistu laiku saka laiks kā dzintars vai laiks kā zītars. Par vārda izcelsmi, vārda dzintars vai zītars, izcelsmi dažādi uzskati, biežākie, kas daļai konkurē, bet var teikt, ka viens otru papildina. Baltiskas izcelsmes vārds ar nozīmi tas, kas nāk no jūras nākošais. Un te otra radniecīga varētu būt saiknē, kas saista dzintara vārdu izcelsmi ar nozīmi gaišais, spīdīgais. No kā ir latviešu vārds zidrs. Trešā versija, ka pamatā ir arī indoeiropiešu cilmes sakne ar pamatnozīmi sisti dzīvi. Pie tā virkni lietviešu valodnieku pieturas un no kā ir latviešu vārdi dzīt un lietviešu ģinti aizsargā. Respektīvi, te varētu teikt, ka arī pamatā viena no pamatfunkcijām, maģiskā. Dzintars ir bijis maģiskais akmens kopš seniem laikiem, ko labi var redzēt piemēram no arheologa Franča Zagorska izrakumiem akmens laikmeta zvejnieku kapu laukā, kur zīmīgas ir dzintara ripas, kas liktas nomirušajiem uz acīm. Nomirušajiem uz acīm ar nozīmē šīs saules gaisma, viņā saulē pazūt, ir vajadzīgs dzintars, kā maģiskā redze, maģiskās redzes turētājs. Zvejnieku akmens kapu laukā, kas ir 5000 gadu pirms Kristus līdz 2000 gadu pirms Kristus, atrodas Butnieku ezera. Krastā pavisam pēc Zagorska datiem iegūts pār par 200 dažādas dzintara lietas, sākot no ripām, riņķiem, krellēm, piekariem, pogām un beidzot ar neapstrādātiem dzintara gabaliem, kas norāda uz dzintara lielo nozīmi gan apģērbjotājumos, gan arī maģiskam aizsargam kā talismani. Dzintars senatnē plaši izmantot ziedniecībā, lietots pret ausu sāpēm. Dienas lapas etnogrāfiskā pielikumā 19. Gadsimta beigās tāda recepte. Saliec no papīra tūti, tura spico galu, kurš arī saprotams jāatstāja drusku vaļā pie auss. Kamēr pie resnā gala sadedzina dzintaru, no kam izcelušos dūmus pūš ausī. Es nezinu, vai acīs var pūst, bet ausīs pārbaudīts palīdz. Vispār uzskatīja, ka dzintars noņem sāpes un arī ar sabērstu dzintaru ārstēja ievainojumus. Ar Valdi Muhtupāvalu nu jau laikam būs visi 4 gadi pagājuši, kad bijām austrumprūsiešu mesē Berlīnē, toreiz dzintars vairāk fotografijās, nu tā kā blakus. Mēs satikām vairākus, kas sevi uzskata par, liekas, ka pilnīgi pamatot par brūšu pēctečiem. Un viens no tādiem Horsts Dominiks teica, ka ar saberstu dzintaru ārstēja ievainojumus brūši. Dzintars plaši lietots arī praktiskām vajadzībām, īpaši 17. līdz 19. gadsimtā dzintaru sāka plaši lietot gan dzintara ierīces sejas masāžai, pēc tam būs vizuālais materiāls, tad mēs paskatīsimies
kur atkal, es to saku ne tikai pagātnes formā, bet to var izmantot arī mūsdienās. Dzīvterapija, es nezinu, vai dūns bija saldāks, bet dzīvterapija, tā bija tād, arī Rucavas apkaimē arheoloģiskos izrakumos arī atrastas dzīvterapijas, ķemmes un citi sakrālām vajadzībām. Viduslaikos, bet iespējams, ka arī agrāk un noteikti arī vēlāk tas līdzās krāšņu lietām, tikai izmantot sakrālo priekšmetu gatavošanā. Lūkšana ļaujas no dzintara, krucifiksi no dzintara. Un jaunākos laikos arī būs vizuālais attēls Gdaņskā svētās Brigitas baznīcā dzintara altāris. Ļoti plaši, un joprojām ļoti plaši dzintaru izmanto rotas lietās. Kopumā ar laiku saglabājās dzintara estētiskā funkcija, no dzintara veidojot dažādas rotas lietas, arī priekšmetus, ko nereti pasniedza kā dārgas dāvanas. Nu, piemēram, Maskavā Kremļa ieroču palātā glabājas Kurzemes hercoga Jēkaba, Krievijas patriarkam Nikonam 1658. Gadā sūtītā dāvana dzintara zizlis. Tas bija tāds materiālās bagātības, labvēlības zīme dzintara dāvanas. Ieguve. Visbagātīgākā ieguve Baltijas jūras piekrastē Sambijas pussalā. Nu, tagadējais Kaļiņgrads apgabals, lai redzētu, kā mainījusies ieguvē, piemēram, no vēstures zināms, ka 1862. Gadā pēc lielas vētras Sambijā savāca 2 tonnas dzintara. Vajadzēja 2 gadus, lai savāktu 2 tonnas dzintara. Bet vēl 1914. Gadā Paunikenā, kas tagad ir Jantarnī, gandrīz tonnu. Nu, es nezinu, vai to var aprēķināt, bet es saku to, ko es esmu izlasījis dzintara vēsturnieku darbos, ka pa visu laiku ir savāktas 3000 tonnas no Baltijas jūras dzintara. Nu, kaut kur viņas pasaulē klīst. Tagad es varbūt drusciņu pievērsīšos attēliem. Ir dažādi dzintari, dzintara veidi, kā tāds īpašs ir, vispār īpašs akmens veids, ir tā sauktie laimes akmeņi, krieviski saka kuļinī bok, jeb kāda veida akmentiņi ar caurumiņiem vidū. Tos uzskata par sakrāliem. Un piekarot, ja dzintars ar kaklu vai akmentiņš vienkārši citreiz piekāra pagalvī, vai vistu, vai vispār lopu kūti, un uzskatīja, ka tad, ja lopu kūti, tad atgaiņā lietuvēnu un kaut kādus ļaunos garus, ja virs pagalvi, ja tad ļaunos sapnus aizgaiņā un visādas sliktas domas. Nu, var arī mākslīgi, kā jebkurš dzintars, kas pakarināts kaklā, veidā kā tāds laimes akmentiņš darbojas. Dzintars arī uz dažādākajām formām, dažādos muzejos, īpaši lielie dzintara gabali piesaista cilvēkus, bet tiešām tā maģiski un ļoti svarīgi. Dzintars nu, ir tā lieta, vispār ar vienu nelielu atkāpi, ka jūs paši esat ievērojuši, ka vienu brīdi muzeji zaudēja savu nozīmi, jo nekam vairs nevarēja pieskarties. Viss ir aiz stikla, viss aiz kaut kādas. Cilvēkam vajag saskarties ar lietām, protams, ne ar plastmasas lietām, ar koka lietām, ar akmeni, pieskarties akmeniem, kaut kādām lietām, kur glabā kaut kādu atmiņu. Nevelti saka, ka senākais redzes veids ir tauste, ka redze cilvēkam piedzima pirkstu galiņos. Un tas, ka tagad atjaunojas un dzīvo otru dzīvi tie muzeji, kur nevis uzraksti, nepieskaries man,
vai nepieskaries lietām, bet tieši otrādi tausti. Un te es gribu teikt, ka kur nesen bija ziņa, ka Nīcas apkārtnē atrasta divās daļās sašķelts liels dzintars, kaut kur pie 700 gramiem. Man ļoti patika, ka Nīcas turisma centrs ir šo dzintaru īpašnieks iedevis, lai katrs, kas apmeklē, var pieskarties. Teica, jā, dzintara vieskarta, virskārta jau ir nogludināta. Tas ir tik labi saskaroties ar dzintaru, labi, ka nav žēl. Nekad nevajag žēlot to lietu, kas pēc tam dod trīskāršu atdevi. Protams, nu ir unikāli kaut kādi eksponāti, kur neko nevar darīt, pieskarties, gluži visam nevar, bet tomēr būtu vairāk jādomā par lietām, kurām var pieskarties. Šeit ir Jotkrantes, pirmskara Švarcorte, Švarcorta, tagad Lietuvas kuršu kāpu daļā, dzintara atradumu kopijas, tā vēsture bija tāda, ka 1860. Gadā Jotkrantē tā zime daļā sākās rūpnieciskā dzintara ieguve 6 līdz 11 metru dziļumā. Un ieguva vairāk par 2000 tonnām. A, ko tu es tur teicu? Nu, ka vispār 3000 tonnas iegūts, varbūt 300 tūkstoši. Nu, jā, mitoloģija piedodams. Varbūt par 2 tonnām. Es te pieliku, jā. Bet, nu, 2 tonnas atkal par maz priekš tiem Klaipēdas tirgotājiem Vilhelma Štantina un Morica Bekera, kas tur tādu rūpniecisku ražošanu, kamēr visu izsmēla. Dzintara laiks tur beidzās. Dzintara ieguvi pārcēlos Palmikenu, Jantārnē, kur joprojām ir lielākās dzintara atradnes. Bet 1861. Gadā izraka akmens laikmetā amuletu un rotas lietu paslēptuvi. Sākumā atsevišķus priekšmetus dāvināja tādiem cienījamākajiem noņēmējiem dzintara, bet kā suvenīrus, bet vēlāk ieraudzīja, ka tas veido kādu kopumu un sāka veidot kolekciju. Kēnigsbergas universitātes profesors Rihards Klepss to aprakstījis grāmatā Akmens laikmeta dzintara rodas lietas 1882. Gads vācu valodā. Bet pašu dzintara krājumu, kas no šīs paslēptuves bija saglabājies, vēl dzīvus, ievietoja Kēnigsbergas universitātes muzejā. 44. Gadā viss kara klizmas, kolekcija pazuda, bet nu, es pati neesmu pārbaudījis, bet es atradu ziņas, ka tagad glabājas atradusies Gettingenas universitātes ģeoloģijas un paleontoloģijas muzejā. No bagātīgā Jotkrantes krājumā palikuši tikai 5 eksponāti. Nu, te tātad daži varētu komentēt kādā veidā, bet nu kā amuleti. Protams, dzintars piesaista gan pircējs, gan arī vienkārši aci pamielot ar dažādiem inkluzīviem iedzintarojumiem vai arī nu, kā te lapu nospiedumiem, te saucamais laimes, dzintars laimes akmens. Un es jau minēju, ka par austrumu prūsiešu mesi Berlīnē, kas regulāri notiek bijuši austrumu prūsies iedzīvotāji, kas izkliedēt visu cauri pasaulē. Dzintars ir viena no viņu identitātes zīmēm. Tad, kad redz viņus nākam, sievietēm, bet arī vīriešiem, tāda kā pase, kā patības zīme, dzintars. Īpaši ir, ko mūsdienās arvien vairāk izmanto, un es teiktu, ka tas ir veids arī mūsu pašu gadījāņu rituālus, citus rituālus atdzīvināt, ir dzintara milti. Sasmalcināts dzintars Liepājā var nopikt pie mūsu dzintarniekiem, nerunāsim par kuršu kāpām. Šeit ir no kuršu kāpām, no Nidas, kur
viens uzņēmīgs lietuvietis uzvārdā Marčus nodarbojas ar dzintara miltu gan pārdošanu, gan demonstrēšanu. Redzat, kādā veidā uzskata, ka tādā veidā tā ar joni iesviežot tos dzintara miltu sauju, ka nu, tiek šķīstīta tā telpa, kas apkārt ir. Un smarža, nesakām smarža, kas piemīt tam dzintaram, kas ar uguni saskaroties. Kā redzat, te turisti, Latvijas turisti, kā mušas apmēdu, katrs gribēja iemest, katrs vēlas vēlēšanos kādu, un tie marčas, gadrīz visi krājumi tika sapirkti. Arī, es domāju, nu ir svarīgi padomāt arī par to, kā pārdot, bet arī, kad tu nopērci, ka tas nav tā nopērci, un domā, kāpēc viņu nopirku nekur likt, nekaut ko, ka vienkārši iemānie. Bet šeit tas, ko mēs nopirkām, tiešām katreiz ir noderējis, tad drūmas domas vai kas, vienkārši uzmet un kaut kā tā kā iekšā dzīvojas. Dažādas dzintara tinktūras lietotas, kas nu, jau muzejiskas vērtības, bet arī daļēji tiek atdzīvināts un arī visvairāk lietuvieši. Mums jāmācās ne tikai no igauņiem, bet no lietuviešiem, bet arī pašiem gal galā. Te ir tā pašā Nidā Arģeda kā es teicu, Mačis? Jā, Marčus dzintara šņamis. Varbūt dzintara kanža, saka Latgales kanža. Nu, arī Lubānā dzintars ir bijis bagātīgi. Nu, tas nekas, ka būtu no Liepājas atvests. Es nestāstīšu arī recepti, ja kādam interesē. Es tikai pateikšu, ka tas dzintara šņamis, ka nopēc ir jāiztur kādu pusgadu. Vai vismaz 3 mēneši mēs pirmoreiz neizturējām, tagad nepēc kā negaršoja. Bet, nu, tur, jā, ir īpatnēja garša, bet, nu, ir īpaši iedomājies, ka tam ir kāda arī dzirdnieciska un pa mazai, nevis pa lielai peciņai, zem, tas ir tā vērts. Te ir no Kaļingradas dzintara muzeja 1930. Gadu, varbūt pat agrāk, bija teikts 20. Gadsimta sākuma, masāžas līdzekļi sejai no dzintara, redzēt dažādas. Nu, ir vērts padomāt arī. Īpaši tāds, nu, kā bagātības, kā statusa zīme bija dzintara, dakšiņas dzintara nazīši, kas arī tagad gan kā muzeja eksponāti, bet nu kādreiz, kad es skatījos mūsu amatnieku lieliski, atviešiem ir nu, ne tikai zaļās, bet super zaļās rokas, kas padodas, kad padodas visdažādākās lietas no visdažādākajiem materiāliem. Un arī dzintara var dažādot arī dzintara dakšiņas. Nu, es nezinu, dzintara nazīti var arī sadurties, bet var arī labas lietas. Te no Vācijas muzejiem kā dzintars tātad vēsturiski viduslaikos, un, bet ir īpaši šeit no 18. Gadsimta dažādām biedrībām, brālībām aluskalusi, kā šeit aluskalus, dzintara pīpe. Un es jau minēju par austrumprūsietēm, austrumprūsiešiem, kur dzintars kā identitātes zīme, bet dzintars kā identitātes zīme bija arī Trimdā. Un pagājušgad mēs īpaši braucām, lai ekspedīcijas laikā ietvertu arī bijušo trimdinieku sajietu, bijušo Augustdorfiešu Vācijā, Augustdorfas nometne,
kur bija sapulcējies prāvas skaits latviešu, nu, kas, teiksim, pēc gadiem, cik daudz pagājis, viņi tad bija bērni. Bet dzimte, un pēc lūguma viņi veda arī savus dzimtas, savus ģimenes dzimtarus un stāstus par dzimtariem. Svarīgs ir dzimtars, bet svarīgi arī tie stāsti, kas saistās ar dzimtaru. Viens no stāstiem bija, ka kāda no latvietēm Londonā jāiet uz latviešu saiet, bet aizmirs uz adresi. Aizmirs uz adresi ar aptveni to rajonu zini, bet nu stāv apjukušas māte un meita. Un meita tā pus ironiski saka, man paskaties, kur kāda sievietes apkāršās ar dzimtariem, tu droši iepakaļ. Un patiešām divas sievietes tā lēnā gaitā čāpo, un tā viena bija pareizi. Ja? Nu, tā arī, kā nevelc, saka, ka vīriešiem pēc namēja gredzenā to var ieraudzīt. Un te pēc dzimtara rodas lietām tie dzimtara stāsti ir trimdā nu, ļoti gan interesanti, gan aizkustinoši. Teiksim, Alda Ziemele, kas dzīvo Aļaskā, bet dzimusi 39. Gadā Ventspilī, Augustdorfas intervijā stāstīja, ka dzimtars viņai saistās ar tas ir mūsu, tas ir mans. Viņa saka, Aļaskā ir tikai daži latvieši, bet vienalga es tirgojos ar dzimtaru. Jau kāds 8 gadus. Dzimtaru dabūju no Liepājas, bet tur tā salīdzinoši maz, tāpēc iegādājos arī Polijā, viņa saka. Te no, tātad, no trimdinieču rotas lietām redzat gan auseklīši. Nu, tā, tās viss ir pēckara latviešu trimdas amatnieku darinātās dzimtara rotas lietas un arī šī. Šeit jau sākas Gdaņskas muzejs. Gdaņskas muzejā, kas likās, ir vērts, lai par to padomāt, kad mēs pieķersimies savam dzimtara muzejam, ka atšķirībā no Kaļiņgradas, atšķirībā no Palangas dzimtara muzeja, Gdaņskā proporcionāli ir gan lielie dzimtara gabali, var teikt dzimtara vēsture atspoguļot, bet ļoti daudz, ļoti labas kvalitātes dzimtars mūsdienu mākslā, gan nopietni, gan ar humoru, gan tur no latviešu māksliniekiem Auzera bija ļoti interesants dzimtara veidojums ar nosaukumu atbrīvošanās. 89. Gadsimts, un es domāju, kā dzimtarā Auzers ietvēris, es nezinu, tā 80. Gadu beigu mūsu atbrīvošanās, tādu izraušanās, atbrīvošanās brīdi no gūsta. Šeit vēl ir trimdas latviešu dzimtas, redzat, kādas visdažādākie veidojumi. Kā maģiska dzimtara atstiņa auseklītī, un dzimtars bija arī dzimtariņš katram ministeris ģimnāzijas beidzējām. Un te es gribu dažas arī palaist par rindām, lai nav tā, ka es runāju, ka jāpieskarās, bet jūs neskarsties ar dzimtaru. Te ir vairāk trimdinieki uzdāvināja dzimtaru ar domu, ka lai tā būtu sēkla nākošajam dzimtara muzejam. Pagaidām tā kā sēkla ceļo, un es gaidu, kurā brīdī tā sēkla iesētā uzrīkst dzimtara muzeja veidā. Ja skatās dziesmu svētkos, arī tā ir fotografēti nevienu vienu dziesmu svētku gājieni, bet īpaši nedomāt par dzimtaru, bet tagad pārlūkojot skatos, ka dzimtara rotas pārsvarā tikai Kurzemes un arī tikai vai no Rucavas par maz. Un tad man teica, ka kā no to komisiju sauc, kas skatās, lai būtu šķīstība, tīrība un nezinu, kas tautas tērpu pareizība valkāšanā, sakot, ka dzimtars neder met prom.
Nu, tad gribas drusku kliegt, ka mēs savu bagātību metam nost, bet jebkurā gadījumā Rucavā, Nīcā, tagad arī Alsungā atgriezušies pie dzimtera rodas lietām, kā šeit Rucavā Olga ar tādu spicu uzvārdu dūrēja, kārtīga dziedātāja un kārtīga dzintera nesātāja, no kuras mācīties. Nu, jā, Barbē, Viķē, Freiberge, ar kā identitāte zīme dzinters. Pie viņas te kuldīgas dzintera pniecas. Un šeit ir attēls no vienas, šķiet, ka Urtāns bija toreiz līdzi, neatceros, tai mēs braucām pa Grodņas apgabalu pētot seno prūšu koloniju vietas, tālāk arī Jātvingu, tātad baltu tautu vietas, un vienā no ciemiem Pēsa, kas baltisks nosaukums, un kur ir vēsturiski ar saglabājušās liecības par prūšiem. Nu, kas tagad tur vai no Baltkrievi vai lietuvieši, jo tas divas tāds. Un kā šī sieviete vecāk tiešām namadzīgā, jo apģērbs viņai viņa teica, jā, no kumpalām, bet viņā bija tāda enerģija, un tā, ka viņa sāka dziedāt visdažādākās valodās, bija sajūta, ka es neatceros, vai man tam auziņam ir, sēlieties dziesmu dzējolas vai ko, ka kaut kas pazūd, bet kaut kas tu pēkšņi pat ne valodā, bet tai manierē, tai kā viņa to apjēgu kombinē un arī viņas segās austajās, kur ir leģendas, ka divi blakus cievi, kas bija prūšu, viens ciems, otrs ciems, sievas drīkst ņemt no blakus ciema tikai. Viena ciema iedzīvotāja audzē baltas ainas, aitas otra ciemā malnas. Un viena nesā baltas kažokas, otra malnas kažokas. Bet tad, kad ņem sievu no tā otra, tad sagas ir malnbaltas, raibas. Ja? Un šai sievietē bija nu, kaut kādā ģenētiskā atmiņā tās malnbaltās sagas. Un pats galvenais redzat, nu, tas apģērbs, nu, nu, tu redzi trūcību, bet tur iekšē ir gara aristokrātisms. Viņa nezināja, ka mēs atbrauksim, viņa ir dzīta ar kreolis klāt. Un te ir pazūta valoda, pazūta kaut kas. Nerefti ir tās identitātes dzīmes, tu redzi uz kapiem, bet ir kad laimējis, ka tu redzi vēl cilvēkos saglabātas. Un šeit vēl viens tās, tas ir Kaļiņingradā. Mēs staigājām un stāstījām par tiem dzintara eksponātiem un pēkšņi, nu, ir sejas un ir apģērbs, kuriem tā kā dzintars dabiski piestāv. Un šeit tā uzreiz pievērsa uzmanību, nu, tu redzi slāvisku seju, bet tu redzi dzintaru klāt. Es neizturēju piegāju klāt. Tā sieviete ir Doņeckiete no Doņeckas, viņas brālis dzīvo Kaļiņingradā, un viņa ciemojās pie sava brāļa. Viņa teica, ka viņai dzintars patīkot jau 45 gadus kopš pirmoreiz ierodoties Kaļiņingradā, viņa to ieraudzījusi. Viņa teica, tas ir akmens, kas silda dvēseli, saulains, gaišs, patīkams to skatīties. Un tad tu redzi, ka dzintars ir gan mūsu, baltu, patīku zīme, bet dzintars pieder un var piederēt visiem, kas izjūt dzintara maģisko daudu. Dzintara krēles no rakstnieces Regīnas Ezeras krājumā, ķegumā viņas muzeja krājumā. Un starp citu Regīna Ezerā arī akmentiņi, laimes akmentiņi ar caurumiem arī bija, un dzintara krēles viņiem bagātīgi bija. Ko darīt ar dzintaru mūsdienās? Teicu, ka viena problēma ir, ka viss ir pa gabalonai stikla vitrīnā, un dzintaru mēģina atdzīvināt Liepājas amatu namā, iesaistot turistus vai individuāls vai grupas, lai paši uztais sev dzintara krēles. Kā redzat, ne trīs raženi vīri mūsu turisti.
Visi labprāt iesaistījās. Mēs bijām kādi 50 cilvēki grupā, sākot no bērniem, tie visinteresantāk, beidzot ar vīriešiem, ja tā drīkst teikt. Nu, vienam šķībākas, otram taisnākas, iesiet tāds intra krelos, bet tas bija kaut kā tāds saskaršanās prieks, un tas nekas, ka, redziet, man pašai arī tādas pašķības ātrumā skatoties izmērts tās kreoles, bet nu arī, lai jūs varat saskarties ar kreolēm. Tad Liepājā dzīvē pulkstens. Es domāju, ka aicinājums, ka bija aicinājums visiem liepājniekiem nest dzintara gabaliņus. Vieni bija skeptiski, man teica, jā, ko tur visi atkal katrs savā mājā savāks un priecāsies individuāli. Bet teica, pietiek ar entuziastu, kas sanesa tik daudz, lai izveidot dzintara pulksteni. Un es domāju, tas ir lieliski. Tas ir lieliski gan pašiem paskatīties, gan arī citiem. Vai arī dzintara saule arī Liepājas amatu namā. Jā, tā gaisma drusku traucē, bet nojaust var sfumato un sfumato. Arī no daudziem dzintara gabaliņiem savāc. Šeit ir tas, ko es minēju, altāris Brigitas, svētās Brigitas baznīcā Gdaņskā. Pāvests Jānis Pāvils II īpaši cienījis dzintaru. Pēc viņa pasūtījuma svētās Brigitas baznīcā jau no 2000. Gada tiek veidots 8 tonnas smags altāris no dzintara. Viņš jau ir tapšanas posmā, pietrūkst un ziedot, bet tas ir atkal dzintars un ticība. Dzintars un kopīga caur ticību, ziedojot tālākam dzintara tapšanai. Arī Kaļiņungradā, kas grib sevi pozicionēt negluži Krieviju, bet paņemot Austrumprūsijas mantojuma daļu, pareizticīgo svētā krusta baznīcā izveidots altārs no dzintara un arī ikonas un arī lieldienu rolas no dzintara tiek veidotas. Te, ko es teicu, ka Gdaņskas muzejā dzintars diezgan daudz arī parādās kā mūsdienu mākslas objekts, kā šeit basketbolists no metāla, bet bumba no dzintara. Man ļoti patika pašai dzintara brīvulis. Es nevarēju aiziet, arī studenti nevarēju aiziet no dzintara brīvē. Koks un dzintars. Kas labi, ar ko labi sapas sudrabs un dzintars? Un tur, kur Kaļiņungradā redzams muzejā, ka nu, padomu savienībai gribējās palielīties, ka ir gan dzintaru, kā teikt, piekarojuši, bet arī zelta pietiek. Zinat, zelts ar dzintaru, nu, vienkārši ar nostiens otru. Un tur, kur ir sudrabs un dzintars, viņi papildina viens otru, bet koks ar dzintaru arī vienreizējas ejiet. Un te ir atkal, nu, tu nevar otrreiz tāds pašs dzintara brīvulis izveidot, bet tur ir vērts, ko padomāt, vispār acis mielot var ilgi. Viens poju mākslinieks dzintara pildspalma. Rakstā rakstīkli izveidojas arī tāds no neapstrādāt, jūs iedomāties, ja viņš būtu apstrādāts, tad nu, viņam būtu tāds kiča elements. Ar kiču es atsevišķi runāšu, bet es no Vācijas, no Ribnicas Damgartenes muzejā, nu, kiču, diemžēl, visvairāk pērk, un ar to ir jārēķinās. Un tad, nu, kā kaut kad mēs pirmo reizi, kad vēl padomu laikos, kad radinieki brauc no ārzemēm vai kāda ārzemnieki mums dāvināja kaut kāds pilspalviņas, kur kaut kas tur iekšā peldēja, nu, pēc aptvērta tāda paša principa, tā arī te tas dzintara rakstīklis, nu, kič, bet šeit tas ir mākslas darbs, tā ir nu, dzintara krūštars. Varbūt ne pārāk funkcionāls, bet arī
Es domāju, māksliniekiem arī strādā fantāziju, īstenībā labi. Mūži ir sudrabs, tas nav metāls, bet manuprāt, tā ir labi. Tātad es jau teicu, ka vislielākā atradumu dzimtarā atradnē ir Jantarnī, pirmskara Palnike, kur zilo, tā saukto zilo malu iegulās, iegūst tātad kaut rūpnieciskā veidā rokot ap 50 metru dziļumā. Gadā izrok vidēji 300 līdz 400 tonnas. Šo var teikt, ka viena liela daļa, ko pēc tam mākslinieki apstrādā, nāk tieši no Jantarnī atradnē. Vislielākie noņēmēji no Jantarnī atrastā dzintara ir ķīnieši. Izstrādā lēti, pārdod Polijai un atpakaļ tas jau nāk kā poļu dzintars. Bet trakākais ir tas, ko mums Kaļingradā stāstīja muzejā, ka ķīnieši ir tā iemācījušies, ka tai dzintarā ir tikai 10% dzintara. Pārējais ir ļoti laba kvalitātes plastmasa, bet tas var būt veselībai kaitīgi. Un ka viņu ļoti grūti atšķirt. Un Kaļingradas zinātnieki, ar kuriem diskutējām par Eiropas dzintara markas saglabāšanu, norūpējušies, kā saglabāt dzintaru kā dzintaru. Jo viņi teica, pasaules dzintara tirgu vairāk par 70% it kā dzintara suvenīru pašlaik ražo Ķīnā, 20% Polijā, 8% Lietuvā. Un es negribu baidīt, bet, nu, kad skatās Rīgā un arī citur, kad jūs aizbraucat arī uz Lietuvu un nezināt konkrēti vai paļauties, jūs nezināt, ko jūs nopērkat. Bet, kad jūs, mums pašiem jādas ir drusku dārgāk, bet ir jābrauc uz Liepāju, kaut vai viens no pēdējiem kārtīgiem dzintara zoķētājiem un arī dzintara meistariem, Aivars Beģis Begge, kas savus izstrādājumus pārdod Liepājas tirgu, nu, tur ir īsta manta, bet arī Aivars Beģis Begge smējās, saka, atbrauc, nu, gan no citas valsts, nesaukšu, lai neapvainot, no kuras Lietuva tā nav, rūtu neapvainot. Un saka, man lūdzu visas, lai tai krellēs visi dzintari būtu vienādi. Nu, tādu viņam nav, tas ir tikai mākslīgais dzintars. Nevar būt vienādi pēc struktūras. Ja. Nu, situācija diezgan, te ir jau tādnī, nu, redzat, grūti komentēt, viņi pat piramīdi, viņi no tā mazā dzintara tur uzbūvējuši un tā, nu, tāds kičs. Kičs ir gājis jau no kaut kur no 17-18. Gadsimta, kāda, kura mākslinieciskā gaume, īpaši bagātiem cilvēkiem, bet te ir padomu laika. Kičs, nu, lai parādītu, ka jaunos sasniegumus vai kaut ko tādu, ka var mierīgi. Šis ir no Kaļingradas traktors muzejā, kaut kur bija arī no Palangas, bet laikam tālāk. No Kaļingradas arī 60. Gads saucās epoha, gadsimts. Ar no dzintara sakliksējuši, nu, cik dzintara nav izniekots, tas ir ārprāts. Nu, tās ir tās, ko jūs aizbraucot, ka Kaļingradas apgabalu šai gadījumā Svetlogorska, pirmskara raušana, nu, tas ir ārprāts. Bet, nu, laikam taču pēk. Tas ir ārprāts, un tas ir, nu, tas tāpat aptveni, kā ieiet baznīcā, un nezinu, ka tur ir jālūdzes, bet sāk mazgāt vešu. Bet tas ir tas tirgus, kas ir pārsvarā. Vai arī te, Jantarnī, ir liels suvenīru veikals, un tad ir gan dzintaras sēdes, gan dzintaras suņi, dzintaras zirgi,
dzintara gulbje, kā tas mējās par personu vārdiem stīvs gulbje, šeit vārda visciešākā nozīmē gulbis stīvs. Milzīgi dzintara gabali izniekoti ar metālu, vispār sajūta šausmurīga. Šeit Kaļingradas muzejā tas jau, jā, neatceros, kurš bija padomu laiku. Dzintars. Nu, arī mūsu grupas dalībnieks nopirka. Nu, ir arī kičā kaut kas, ja nav tāds unikāls dzintars sabojāts, kā dzintara kaķīši. Nu, lietvieši atpacentušies padomu laikā. Nu, tomēr lielākā gaume, vismaz manā skatā, Lietuva kā kuļīts ar dažādiem dzintara gabaliem Palangas muzejā. Vēl pie šī, nu, visi jau cenšās, ko var, nu, aizbraucot uz Liepāju, nu, es domāju, man neviens jau neņem līdzi, un kuram te līdzi kādus 100-200 latus, lai tādu riktīgu dzintara gabalu. Un te Liepājnieki, es kaut kur arī varu atrast uzvārdu, mēģina apvienot koku un dzintaru. Viņi saka, nu jā, latviešu pērtu, bet piemēram krieviem, kas daudz iebrauc, viņiem kokus nepatīk. Viņiem vajag kaut ko tāds pilktāku salikt, nu gaumis dažādas. Tāpat Liepājās, ka nu cilvēki pakau pērtu, bet ieliek arī dzintara gabaliņos, kā atslēgu piekariņus. Šis gan ir suka speciāli, pat nevienu reizi nav pat maz lietots. Man ļoti patika arī tai Paunike, Jan Darnī, tai dažāda veida ķēmes, nu es vienu, tā pārāk neriskēju, arī mazie dzintariņi, nu ir tā sapučkāti, te klāt salīmēti virsū. Nu, tā kā tas nav dārgi, tad cilvēki arī šo pērka. Vācijā tāds super kičs, bet arī uz ko cilvēki ļoti uzķerās, ir, ka es teicu, ka dzintaram svarīgs arī stāsts. Šeit dzintara kakla ķēde sunim. 100% aizsargā pret ērcēm. Rietu neiropiešiem vai virs ir dārgākais, vai bērni, nē, suns, viņi nopirks, tur ir dažāda dārgumas un ķēdes, un vēl, ja ir aizsargājuši, ko tad vairāk. Bet es gribēju teikt, nav tik traki dzintaru mums pašiem eksperimentē gan dzintara diegu ķirurģijā izmantot, gan stenders dažādi veida kosmētiskos līdzekļus, bet man ļoti patīk Vito fonda, ka ziedo naudu vai kaut ko, tad ir saldais dzintars, kas laikam ir sūkājams, bet es viņu kā tādu reliktu turu, un es domāju, tas ir pārdomāts un ļoti jauki. Poļi izmanto, poļus vispār nevar par zemu vērtēt. Bijušajā arī Austrumprūsijas, Rietumprūsijas daļā, kā šeit Ketržinā, nu, ko prūšu vairs nav, un kas var pateikt, kādi prūši ir bija amuleti, viņi ņem un pārdot, jāsaka gan pārsvarā mākslinieciski, pievilcīgus, jo mums ekspedīcijā, kas bija studentes, tās atdeva pēdējos grašus, lai nopirktu maģisko prūšu dzintaru, kur prūši klāt nestāvējuši, bet, nu, pats nosaukums maģiskais, jā. Parādīšu, kāds viņš redzat, kā maģiskā acis iestrādāta. Un tie ir dārgi, vai šeit arī gradants. Ļoti salīdzinot ar šiem, kas te arī nāk no Vācijas bloks, Vārmies, ne Polija, te arī Vārmie Līdzbarga. Pārsvarā poļiem, es nezinu, vai tā drīkst teikt pie vienas vietas, tas dzintars,
Tur, kur mēs bijām, kā šeit, veikaliņā, viņi pat nevar pateikt, no kurienes tas dzinteres. Visdrīzāk izskatās, ka no Ķīnas patiešām. Un tirgu un viss, bet tur, kur rādīju iepriekš, kā poļu maģisko dzintaru, tur patiešām katram klāt leģendiņa, tur piedomā pie tā, kā to pasniegt, nu, kā mākslas darba, tas ir labi, bet ir diezgan, kur arī, nu, šis ir Cinkstas salā Vācijā, kas saistīta tā, ja skatās, kas tur dzīvoja, Baltijas slāvi, bet arī kopā ar, vai blakus ar Baltiju, tāds dubult pēdas. Tas, ko pārdot, ir gan dažādi, nu, teiksim, ticīgam cilvēkam dzintara krustiņš, tur vēl kaut kas nieciņi, ko visvairāk nieciņus arī nopērk, arī Dāvida zvaigzni un tā tālāk. Šādus, ko es gribēju teikt, nu, droši vien atceras katrs, kam pāri 40, padomu laikos, gan Dairades, gan vēl, nu bija, parasti mēs ar tādu nicību skatījāmies, bet laikam pājot, es domāju, nu, kur dārnā ir jau viena trīmbas rakstnieka Gunāra Janovs, katrā viņa teica, saka, nu, tas bijis viens ārprāts, kā viņa atbrauc uz Latviju, katrā vietā tos galīgi nebaudāmos pie sievietes pieliekamos dzintara ainavas un vispār dzintara sagrūšas, ka viņiem bijis tā kā lietas vai veselā lādē, ka, nu, bijis pat traku, ka, bet, nu, viņi saka, viņi saprot, ka Latvijas latvieši, ko, viņi, ko mēs varējām uzdāvināt, ja? Ka tagad laikam pārējot, viņi saka, nu redz, ka tur ir gan tādā, nu, kiča formā, gan arī dziļākā formā, nu, dzintars svarīgs, un teikt tas nīcas zemnieks, kas uzracis dzintaru, un es domāju, ka mums vēl daudz, kur ir, kur mēs varam parakņāties, gan jūrmalā, laukos, kur nebūt, ne jūrā, katreiz meklēt dzintars mūsdienās. Mēs vācām arī ticējumus, ko saka par dzintaru mūsdienās. Kur to izlietot un kas notiek ar dzintaru mūsdienās? Dzintars esot jāturtumā datoram. Skatos vienu vīrietu, kur izskatās, ka viņš visu laiku sēž pie datora. Katru nedēļu no tā jānoskalo sakrātās birokrātiskās nešķīstības. Dzintars palīdzot saglabāt cilvēka seju. Jā. Ja cilvēks ar labām domām taisa rotas, tad tās rotas vienmēr labprāt pircēja pērk. Un to Liepājas dzintarnieki, ne katrs, bet viena sieviete, kurai patiešām tāds liels noiets. Mēs skatījāmies tur viens, otrs, trešais sēž, un viņai izķer, nu, pateikt vizuāli, ka kaut kas tur ir. Viņa saka, bet viņa pati mēģinājas kādreiz nonākas pie secinājuma. Slikts noskaņojums, sastrīdās ar vīru, vai bērns atnes kādu sliktu atzīmi, un viņa sanerozējas. Viņa saka, tad nedrīkst iet pie dzintara ripas, jo vienkārši tas tāpat kā nevēlta saka arī ēdienu, ka saimniece gatavo ēdienu ar sliktām domām vai nelāgā noskaņojumā, nu, nav tam ēdienam sākt, tāpat esot arī ar dzintaru. Kas man ļoti patīk, ko viņi arī dzintarnieki teica, tas tā, protams, lai drusku pievunātu pircējus, bet es domāju, doma nav šķērsā. Dzintara lietas patīkot labiem cilvēkiem. Latvieši ir labi cilvēki, lietuvieši ir labi cilvēki, poļi un ķīnieši bet ķīniešiem ir par 10%, jā, kā Ines saka. Jā, arī. Tā, arvien vairāk, kā es teicu, dzintars mūsdienās dzirdniecībā tiek izmantots.
Bet, nu, skaidrs, ka nu, nevar teikt, ka, kā piemēram dzintara, Liepājas dzintara meistara skaidrīt Vasiļeviči teica, dzintara puteklus izmanto un iesaka skramu vārstēšanai. Bet viņa piebilda, galvenais vajag pašām ticēt. Tad palīdzēs. Bet tas vispār jebkurā dziedniecība. Un es domāju, arī ar mūsdienu Latviju mēs esam pārstājuši ticēt paši sev. Tāpēc mēs nevaram izrāpties. Ne tas, ka mums būtu kaut kādas mantas vai zemesliktāk reliefs vai kas. Šit jātic sev. Un varbūt balta sakrālais mantojums būs brīdis, ka mēs sāksim no dzintara, no savām domām, no saviem darbiem ticēt sev. Es teicu, ka Latvijas uzņēmums Stendards, novērtējot, ka viņš rakstīja jaunāko zinātnisko pētījumu rezultātus, nezinu, kur tie zinātniskie pētījumi, bet galvenais, ka teikt, novērtējot jaunāko zinātnisko pētījumu rezultātus, sācis izmantot dzintara miltus ķermeņa kopšanas līdzekļu ražošanā, piedāvājot dzintara skrubi, dušas želē, burbuļbumbu, dzintara ziepes galgalā. Ziepķi mums netrūks. Bet varbūt tieši dzintara ziepes, vai nu guži no Stendera, vai citas ļaus aizmirst visas iepriekšējās ziepes, noskalot ne tikai netīrumus, bet arī visus sādņus, kas sakrājušies. Mēģinot, jo es gribu iesaistīt jūs arī sarunā, mēģinot savilkt kopā, izbraucot līdz Grieķijai, mēs netikām ar jurjortām studenti mūs noņēma no trasi, jo mēs pārāk zinātniski tad vietai piekājām, jo mūsdienu pasaulē vajag vairāk tādu ķīniešu variantu droši vien, bet tas nekas mēs pietiekoši daudz ieguvām. Un tad mēs esam kā tādi dzintara aģenti, kas paši atdzīvina, redz, cik tas svarīgi, jo izbraucot salīdzinot, tu ieraugi, ka pirmkārt, ko Rīta Būma intervijā teica, ka bagātības guļ pie mums pašiem, tepat blakus. Varbūt tur ir kaut kas virsū samests, ir jānoņem tas uzslāģējums, bet ir jāpaskat. Uz to. Ir jāierauga. Un otrs, kā teica viens cits trimdinieks, latviešiem daudz miljonāru nav, bet Visvaldis Dzenis ir tāds, kas Skatskiļos dzīvo. Viņš teica, viņš kļūst par miljonāru dēļ slinkuma. Viņš strādājis pēc kara kādā trusiera fabrikā un ļoti mehānisks darbs un visu laiku tikai ar tām rokām lietas noņem. Viņš saka, es piepūlēju galviņu un izdomāju, kā atvieglot rokas, sākumā tas tāds, es nezinu, kā to sauc, mehanizācija, racionalizācija un aizgāvu, viņš ieguva pirmo miljonu, tad es nezinu, cik kabatā neļāva skatīties, man arī neinteresē, bet man patīk, kā viņš teica, tā pārfrazējot tautas teica, laime katru dienu staigā garām, tikai vieni to pamana, citi paiet garām. Un man liekas, ka mums gan dabas ziņā, kur nenotiek, paldies Dievam, ne cunami, ne zemestrīts, ne kaut kādas tādas, mēs esam laimīgā vietā. Un tie, kas izbraukājuši daudz, kur pasauli, atgriežoties, zina, cik Latvija skaista un novērtē, cik Latvija skaista. Mēs kā tauta neesam aptaurēti. Vienmēr mēs kaut kur esam maisījušies un kaut ko sākot no revolūcijām, beidzot ar tādiem vienīgākiem roku pielicieniem. Mums blakus nu, nedzīvo gluži kaut kādi hipermusulmaņi. Dažus kaimiņus, kuriem mēs ik pa brīdim tā sakrūstamies vārdiski, mēs spēsim novērtēt, ka tie nav tie niknākie kaimiņi, kad, nu, kur, kas saka jau ķīnieši, visi izpērk un vēl kaut ko, ko Krievi paši redz Ziemeļos Sibīrijā, Novosibirskā, kur es pat nezinu, kas tagad, tas bija pirms 4 gadiem un pirms 7 gadiem.
kur pat 3 gadiem jau bija tāda invāzija, kur vietējie vispār nevarēja saprast, ko iesākt, ko darīt. Tā ka arī taiziņā mēs pagaidām esam labā vietā, labā stāvoklī, nosacīti labā stāvoklī. Ideāla stāvokļa parasti nav. Tā ka tāda neliela spriedze pat rosina domāt, kā savu patību saglabāt. Un lai dzimteks un tas, kas ar dzimteru, mums pašiem ļautu gan saglabāt savas sakrālās vērtības, gan izmantot tās praktiskā, dažādās praktiskās jomās, jo turismus, es uzskatu, tam ir lielas kultūra turismam iespējas. Un mēs arvien vairāk tās izmantojam, bet joprojām vēl nepietiekoši. Lai saglabātu sakrālo, bet reizi arī nu, uz, kā saka, ar lūkšanu grāmatu no rīta līdz vakaram lūdzoties, tu dienišķo mājas nenopelnīsi. Nedrīkst vienā grāvī, droši vien nedrīkst otrā grāvī. Latvietī ir gan izteikts garīgums, gan izteikts prakticismus. Ja neatstāja vienu otru nogremdējot, tad mēs izpildēsim. Es ticu, ka mēs izpildēsim jautājumu. Par dzimtevi, par citu man viss. Oi, tas ir tā, ka katru gadu es atvainojos, ka es tā citu sfēru pielikšu deputātus, ķeru uz jautājumu, cik šī gada budžets pa sastāv daļām. Un tad man vienmēr vai nu jāiekaļ no galvas, tāpat arī ir pierakstīt, cik kilogramu, tad varbūt Juris atcerēsies. Nu, ir milzīgi tie, bet nu, cita lieta, ka tie milzīgie, viņi kaut kādā veidā sadalās Juri, vai tu jau ar humanitārai sfērai piederi. Nu, parasti, nu, es nezinu, nu, ko te. Jā. Ir dzirdēts, jā, ka līdz 10 kg nostāst, jo vispār stāst par dzintara pilīm no viena gabalā un dzintara kalniem un tā tālāk. Tādi pāris kilogramu smagi dzinteri Latvijā, nu, es domāju, ka nu, katrā 10. Mājā nav Kurzemē, bet, nu, ir. Bet agrāk arī paši nevērtēja, man vairāk teica, saka, viena strādājas tajā jantarnī, Latvietē padomu laikā, saka, oj, man bija vesels dielas tāds sākumā kolekcionēja lielos, ko nozīmē kolekcionēja, tāpat kā cits strādnieks tie pārā, nu tāda kolekcionēšana. Pēc tam ar dažādiem inkluzīviem iedzimtarumiem, pēc tam vēl kaut ko, bet saka, piegriezās un vispār atdāvināja, un kas viņš saka, tagad būt noderējis, nu tāds ir, ka citreiz nevērtē to. Vēl jautājumi. Igaunijā dzintaru sauc merēkīvi, jūras akmens. Igaunijā dzintara kā tāda, dzintara tēmas nav. Ir minimāli arī dzintars atrasts izskalots, bet nu, var teikt, ka mūsu ir jau galējā dzintara piekrastē. Tur mēģina Igaunija savā lēnumā, pamatīgumā viņa ir sadaļa arī mērē kīvī, un kas, bet tas, kas ir mums, tā ir gan vēsturiski bagātība, gan arī mūsdienās varētu pacelt, bet nu, mēs kaut kā starp citu dzimteru iegūst arī Rietumu Ukrainā, bet nu, tur tas ir, ka viņam maz, viņš atšķirīgs, viņš nav tik kvalitatīvs. Nekā tas Baltkrievijā, Poļesija arī dzintars. Vispār dzintars daudz kur pasaulē, bet Baltijas jūras dzintaru uzskata par, nu, ja es būtu dziedniece, es teiktu visdziednieciskāko, bet jebkurā gadījumā par viskvalitatīvāko, kas bija viskārojamākais. Arī Peru, Meksikā, un kur ir sad, visdažādākā krāsu dzintari un tā. Vēl jautājums? Pilī, Alūksnes pilī. Jā, jā.
mūsu ainavu arhitekte Gunāra, Gundega Lināre, to, ko iesaka, to ir vajadz ieklausīties, jā. Vēl kāds grib dalīties informācijā? Jā. Vienīgi par to rindēt samakalūtu, vai ir kaut cik kaut kāda zinātnes spētījuma, vai kāds palicis slims, vai... Slims nav palicis no vairāku gadu braucieniem, jau 10 gadu braucieniem, ka katreiz kaut kas jāatved no lidas, no kurš kāpā, vai ir kaut kādu brīnumu apskaidrotību ieguvis no tā, ar nav manīts, kādi bijuši tādi palikuši, bet tā ir kā tāda, nu, katrā vietā mēs kaut ko interesanti atrodam, tā ka par tām dzirdnieciskajām īpašībām vismaz tas, ko es esmu lasījusi īsti par tādu zinātnisku pētījumu, varbūt, ka es neesmu uzgājis. Jūs gribam? Es gribētu teikt, ka pētījumu daudz pētījumiem pamatāju pieļaktu viņu informācijām. Un, ja pārta recetenta, tad viņam pietnīca ir tas uzņēmums, ko es šeit pārstāvu, un arī šeit zemiņā mēs esam un gārgālākam pārmēr. Nu, ar Krievijas pētniekiem es gribu nodalīt divas lietas. Viens ir patiešām nopietnieka, Ļingradas muzejs. Tie ir gan arheologi, Vladimirs Kulakovs, kas izrok dažādās vietās apzina dzintaru, tad tīri praktiski skatās kā tas, bet kaļingradiešiem diez vai tas būs tā, kā tas ir lietuviešiem vai latviešiem, ka tas saistās ar prūšu kopējo mantojumu vai arī poļiem. Tas būs, lai paņemtu prūšu to mantojumu un arī zinātniskos darbos, skatoties, nu viņi skatās vai nu kā uz rūpniecisku fenomenu, jā, izpētīt, bet otrs tas būs, nu, mēs zinātniski, īpaši humanitārajā zinātnēs, var pierādīt ļoti daudz ko. Ļoti daudz ko, ja nav godprātības. Un skatoties vienā daļā, es pazīstu ļoti nopietnus, bet es pazīstu arī grāmatas, kuras man negribētos citēt kādā. Bet nu tas visos laikos un visās bija. Jā? Jā. Lai pēdījumās rīkās, kad atrusies informācija, ka tika tikus izmantot valnajā maņā, bušanā, piebušanā, mīlestības lietās. Jā, tu līdz iedošu recepti. Nē, es jau minēju par prūšu dzintaru, nu cik no prūšu ir, kad edzināja vēl kāds, bet no prūšiem cik vēsturisku liecības, kurus toreiz interesēja vāciešus vai ko piefiksēt, ko prūšu izmantoja. Var jau teikt, ka tas, ko mēs saskaramies pēc gadu simtiem, izdomājām, ka tas nav nekas jauns, kaut kas mūsos nostrādā, un mēs rīkojamies tāpat. Kā to pārbaudīt vietikmē? Nu, pirmkārt noticēt, uzdāvi notram dzintaru, ja ir labi, tad var vēl kādam uzdāvināt, vai vēl kaut ko, tas ir uz tādas prakses, bet tāda nav, jā. Sakiet, kā pirmais pieminēja pa Baltijas dzintaru bija romiešu laikā. Kāds tam ir laikā bija vērtība? Ko varēja pat dzintaru gabalt, piemēram, iegādāt? Vai tacitam bija teikts, es nezinu, kurš tagad tacito atcerēsies, ka tie prūši gatavi par lētu naudu, paši nevērtē dzintaru, bet vispār dzintars bija smieģina atcerēties, bija milzīgā vērtība. Tā kā no dzintara kapalē var uztaisīt mazu cilvēku figūriju, par to, ka tam būtu vietā dzīvu vairāk. Nu, kā tik nevairāk, vispār liela vērtība, jā. Jā, jā. Nē, dzīvē, valdis. Jā, paši saņem maksu brīvīdamies, bet ar laiku, kad jau pārstāja brīvīties, tad jau dzintaram arī attiecīgi jau nevēltas, kā gan zīds no Ķīnas, ka tas ir gan zīda ceļš, kaut kādā veidā garšvielu ceļš savienojās ar dzintaru ceļu. Un man liekas, ka Juris Urtāts teica, ka arī daudzi
kur dzels vai bronzas izstrādājumi iespējams arī apmaiņā pret dzintaru ienāca mums, kur mēs tad nevarējām tāds. Tā ka dzintars ir maģiskais akmens, ir vērts pētīt tā nopietni, bet galvenais ir vērts domāt, kā to izmantot pašiem sev un piedāvāt arī citiem. Paldies! Paldies! Paldies gribētu to dzintaru dabūt atpakaļ.